visiem šeit skaistajā zālē. Labdien! Labdien! Esiet sveicināti, valsts prezidenta kungs, jaunieši sanākušiem. Esam Bauskas āsanā. Bauskas vecpilsētas sirdī, kas Kurzemes un Zemgales hercogisas laikos bija lielākais un graznākais rātnams. Un nešaubos, kas savu titulu šī ēta saglabā vēl šo valdienu. Šodien esam sanākuši, lai diskutētu par jauniešu lomu demokrātijas stiprināšanā. Mani sauc Kaspars Kalējs, esmu Bauskas novada codas un dāļu pakas jaunas darbinieks un žurnāls laikrakstā Bauskas dzīve. Diskusija tiek rīkot projekta varas gaiteņu atklāsnes ietvaros. Atgādināšu, ka projekta mērķis Bauskā ir diskutēt ar Latvijā nozīmīgām valsts amatpersonām par sabiedrībai, īpaši jauniešiem aktuālām tēmām. Šeit varēsim bagātināt viens otru ar viedokļiem, jautājumiem un arī atbildēm. Vēlējos piebilst, ka ik viens interesants tiešraidē šo diskusiju var vērot valsts prezidenta oficiālajā YouTube kanālā, kā arī sociālajos tīklos kontos Facebook un Twitter. Latvijai vienam sanākušiem var tikt dots vārds, uzdot jautājumu, kā arī atbildēt uz jautājumu. Un sākšu tad ar ievadu jautājumu. Zinām, ka šis ir tas demokrātijas laikmets, bet jūsu laikmetu, kurā jūs sākāt šīs jauniešu dienas, varētu savu par totalitārismu laikmetu. Kā jūs izjūtāt to vajadzību pēc demokrātijas? Jā, paldies par šo ievadu jautājumu. Es pirms labdien visiem vēlējus. Ļoti jauki, ka jūs esat šeit sanākuši, jo tas nozīmē, ka jūs interesēties par pasauli, par sabiedrību, par Bauskas, par Latviju un, protams, arī par demokrātiju, par ko mēs šodien runāsim. Tātad es šajā vecumā, kā jūs tagad dzīvoju padomju režīmā, totalitārā režīmā, un tas bija pavisam citādāks režīms, citādāka iekārta, un kur, protams, es jau arī šajā vecumā, kā skolnieks, izjūtu to, kā mēs dzīvojām toreiz nebrīvībā. Kā es to izjūtu, vienkārši tāpēc, ka informācija bija tikai oficiālā informācija, kuru brīkstēja, vai teiksim, kuru tika atļauta vai kuru izplatīja propagandu, bet, protams, no ģimenes mēs zinājām, ka eksistē arī ārpus Padomju Savienības pasaule, un par to mēs uzzinājām tikai pamatā klausoties Rietumu radio. Tur bija, tiksim, gan Amerikas balss latviski, gan BBC, gan Deutsche Welle, gan ORF un citi raidītāji, kuru šīs valsts speciāli raidīja radio raidījumus tiem cilvēkiem, kas dzīvoja tā sauktā dzelzs priekškara. Un es, mana ģimene, mans tēvs primāru nesu, mēs mēģinām katru vakaru klausīties šo informāciju, kas nāks no ārpus, un tā, protams, nesakrīt ar to, ko es šeit dabūju. Tā mēs vēl zinām, protams, ka šī ir nebrīva valsts. Tā kā, tāpēc, protams, arī šī netaisnības sajūta, šī ieslēgtības sajūta, ko droši vien varbūt tā grūti izrast šodien, ieslēgtība tādā ziņā, ka tu nevari izbraukt no šīs valsts, tu neatļauj, vai neteiksim, es domāju, ka daudz ir bijuši kaut vai uz kaimiņu zemē, vai tepat kaut par Eiropā, bet, nu, teiksim, tagad varbūt ne, bet, nu, jums nav nekā problēma, jo Latvijas var braukt, kur jūs gribat, jā. Un šī iespējktība, tas, protams, rada tādu ņaugu sajūtu. Un, nu, tā bija tā situācija, kur man likās, ka tā tam nevajadzētu būt. Tu vajadzētu kaut ko mainīt. Nu, tā bija tā sajūta, ko jūs man jautājat, kā bija tā, kad es biju jūs atsamā. Neliela informācija vēl, ja kāda jaunieti parādās jautājums, aicināšu pacelt roku un droši un iet pie mikrofona klāt. Pēdējā vienu laikā informatīvā telpa ir pārgājusi uz digitālo vidi. Īpaši tas ir lūkojums šajā Covid laikā. Digitālajā pasaulē ar cilvēku ir vieglāk manipulēt, tādā veidā ierobežojot arī cilvēku uzskatus un domas. Kā saglabāt šo demokrātiju arī tur un kā tiek strādāt pie šīs demokrātijas sargāšanas internetu vidē?
Jā, nu jūs uzreiz, kā sakot, par tiešo uz laikam grūtāko jautājumu, kas mūs visus skār, jūs un mani un visus pārējās. Tas tiešām tā arī ir, kā jūs sakat, teiksim, klasiskā informācijas iegūva lielā mērā ir caur presi, kur ir zināms atbildīgais, nu, ko tu uzraksti, par to te ir jāatbild. Un arī tas ir zināms kvalitātes siltas, ne katra muļķība tiek publicēta, teiksim, presē, jo tur zināms žurnālistu ētiku un tā tālāk. Tā kā var zināmā veidā paļauties. Šodien, protams, arī pastāv kvalitatīva prese, ne visa prese ir kvalitatīva, eksistē arī kvalitatīvā prese, uz kuru var paļauties, bet tajā pašā laikā informatīvā telpā katrs var izteikt savu viedokli, kas ir ļoti labi arī, ka jūs, piemēram, izsakat savu viedokli. Bet šos viedokļus ir samērā viegli manipulēt vairāk iemeslu dēļ. Vispirms jau, ja mēs veidojam pašu savu informatīvo telpu, tātad piemēram Facebookā vai Twitterī vai TikTokā, tad mēs izvēlamies tos cilvēkus, vai tieksim to vidi, to telpu, kas mums vislabāk, kas apstiprina būtībā to, ko mēs paši domājam. Parasti tu, kā sako, tur, kur cilvēki domā cilvēkāk, tur tu ne, tur nav patīkam būt. Bet tādā veidā izveidojās informatīvie burbuļi, un cilvēks neapzinās, ka tas tikai neviens burbulis ir. Tieksim, tie cilvēki, kas tur apkārt ir. Bet eksistē paralēli citas pasaules, citas informatīvās tāvs, ir informatīvie burbuļi, kur domā pilnīgi citādāk. Bet rodas subjektīvs iespaids, ka tas, ko es šeit uzzinu Facebookā no savas vides, ka tā ir visa sabiedrība. Un šis maldīgais priekšstats jau diezgan automātiski ir, man jāsaka. Un tas ir ļoti bīstams priekšstats, jo arī otrs ir nākamais. To ir iespējams viegli manipulēt, to dara gan mehāniskā ziņā, tas saucamajiem botiem, kas izvērtās, ka tie ir īsti cilvēki, tas ir tāds programmas. Gan, protams, arī tādā veidā, ka cilvēks ar diezgan vieglprātīgi un grūti no tā izvairīties arī katru dienu atrodoties internetā nodot ļoti daudz informācijas par sevi. Šī informācija tiek uzkrāta Google, piemēram, vai Facebook svarstodā un tiek izveidot cilvēku profila. No katram no jums eksistē profils. Un profils nozīmē, ka šis profils, piemēram, par tevi ir profils, par mani ir profils, ir tā, kur var redzēt, izejot no tā, ko tu esi darījis internetā, var diezgan diegu paredzēt, ko tu darīsi. Ja, tev būs attiecīga informācija, un šī informācija parādās Finlentē, piemērota katram cilvēkam atsevišķi, un rodas arī subjektīvais priekšstats, ka tā informācija, kas man pienāk, ka pienāk visiem, bet tā nepienāk tikai visiem, tā pienāk tikai tev, specifiski tev, tā pienāk tikai man, specifiski man, un līdz ar to ar šo informatīvo telpu samērā viegli manipulēt. Parastā manipulācija notiek, teiksim, demokrātiskā valstī un panākot, lai tu pēc kaut kādu produktu. Nu, tas nav tik briesmīgi, bet, protams, ir arī tādas manipulācijas, ko var ietekmēt tavu pasaules uzskatu, tavu politisko rīcību, tavu domāšanu, piemēram, kaut vai. Jūs jau laikam neviens nesat piedalījies vēlēšanās, bet arī ietekmēt to, kā tu balsos. Un tā šī informatīva vide, tu teici, kas ir vienkārši viegli manipulējama, un ir, protams, tie, kas to protu, tie to ļoti labi var izdarīt, un bez nekādām īpašām problēmām. Mums ir, piemēram, tāds NATO centrs Rīgā darbojas, kurš izdarīs, piemēram, eksperimentus dažādus. Kā tu vari nopirkt laikus, piemēram, pa samēra nelielu naudu, tev liekas, ka tu ir vai sekotājs nopirkt, un tu pats laiku domā, ka, vai tu domā, ka otram ir sekotājs, vai tam baigās džeks, jā, bet izrādās, viņš ir nopirkt, pa samēra lēta 50 eirā, tu var nebūt pāršiņas laikus.
arī, teiksim, kā to panāca, arī vienkārši cilvēka rīcība. Tā tas viss ir, un ko tur var darīt? Es domāju, ka tur ir tiešām par to ļoti labi, kā jūs to uzrunājat šo problēmu. Par to mums visiem ir jāapzinās, un kā to var darīt, protams, vislabāk ir noslēgt visas iespējas, to es regulāri arī daru, piemēram, no kur kukīja tev var izsakot, katreiz izdzēš visu kukijas. Tas, protams, nav tik ērti, jo katreiz tev jāievērt no jauna pārbalsiet, bet tas tomēr daudz veselīgāk nekā visu laikā stāv. Tas nav arī pilnībā iespējams, tur jau tā lieta ir, bet nu, daļai tu var darīt, daļai tu var arī mēģināt, kā sakot, mediju prātību, vai kāds ir dzirdējis par šo par mediju prātību vai skolā, vai par to runāt. Ir, jā. Tad mediju prātība ir zināšanas, vai līdzīgi kā citas, teiksim, literatūras zināšanas, vai matemātikas, vai kas. Kā apieties ar informatīvo telpu šādā vidē, kas ir viegli manipulējama, un kā tu var tomēr mēģināt no tā izvairīties no manipulācijas. Un ir dažādas, dažādas metodas, kā tu atpazīst īstu cilvēku, īstu domu, no fake domas, no manipulācijas. Un šo atpazīšanu to var teiksim, ja tu proti, tu uzreiz jau redzi pēc uz aci, vai pēc ir kaut kas īsts vai neīsts. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi jau to skolā apgūt to, lai tu, kā sakot, nenonāk jau pašā sākumā šajā manipulatīvajā vidē. Tā kā tā būtu, varbūt tieši jūsu uzdevums, kā sakot, mēģināt apgūt šo mediju prātīgu laiku, un dažādi uzdevumi varbūt atpazīt, priekšā, teiksim, dažādas ziņas, vai dažādas mājaslapas, vai dažādas citas informācijas, un tad vajadzētu atpazīt, teiksim, kurš ir īsts, kurš ir manipulēts. Domāju, ka tāds tests būtu ļoti labi, jā, un faktiski mediju prātības skolā ir ļoti, ļoti svarīgi. Tas noteikti ietver arī kritisko domāšanu? Jā, tas nozīmē kritisko domāšanu, jo tas nozīmē, aha, te informācija, un, teiksim, nekritiskā domāšana, tā ir tāda, te ir viena informācija, un es tam uzreiz cits. Kritiskā domāšana ir, es vispirms gribu pārbaudīt, vai tas ir tiešām īsta tava doma, kas man to informāciju dot, tas ir numur viens un numur divi, vai šī doma ir kaut kādā veidā, nu, pietiekoši uzticama informācija, jeb tā ir manipulēta informācija, jo, protams, ir daudz cilvēki, īsti cilvēki, kuri dod tālāk manipulētas informācijas. Tā kā šie divi punkti. Pirmkārt, vai tas cilvēks ir, nu, īsts cilvēks, respektīvi, kurš dod no sevis, un viņš tikai atskaņo šīs domas, ja tas pat nav cilvēks, vai teiksim, programma. Tas pirmais un otrais, vai tas, ko viņš saka, nu, vai tam var ticēt, vai tam nevar ticēt. Man liekas, ir arī tādas spēles, es pasaku, ka kaut kādas lietas ir, tās testi, un te apsaka, vai tas ir īsts vai neīsts, tas ir piemēram. Ja te ir kritiskā domāšana iemācība, tad tu diezgan labi atpazīt. Vairums, arī es esmu personīgi dzirdējis vidējas paudzes cilvēku teikto, ka mēs, tā kā jaunā paudze jaunieši, ļoti daudz komunicējam tieši savos vietas telefonos un vietpulksteņos, visā tas tā kā elektroniskajās ierīcēs. Vai šajā gadījumā mēs varētu to saukt par to demokrātijas apdraudējumu, jo komunikācija jau varētu būt viens no galvenajiem demokrātijas pīlāriem? Nē, komunikācija pat par sevi nē. Komunikācija ir svarīga, bet uzzināt, piemēram, ja es zinu, kas esi tu, un mēs ar tevi komunicējām. Tas ir demokrātiski. Ja es jau nezinu, kas tu esi, tad varbūt nav, un ir sevišķi varbūt es zinu, bet kad tu izplatu vai es izplatu, teiksim, kaut kāds, teiksim, fake news, tad tas atkal nav labi. Tā kā es domāju, ka komunicējot ar īstiem cilvēkiem, tas, protams, ir labi un svarīgi, lai veidot viedokli. Tā kā komunikācija pat par sevi ir ļoti pozitīva. Varbūt jauniešiem kādam ir kāds jautājums? Lūdzu arī. Jā, es esmu Sanī. Es gribēju
teiksim, par prezidentu vēlēšanām, kas būs. Kā viņi tur internetā šo pastāstu un kādas jūs domas par to visu? Jā, tad nu, tur notiks prezidentu vēlēšanas, ir divi galvenie kandidāti. Man ir pat labāk grūti pateikt, kurš uzvarēs, teiksim, varbūt es varētu teikt tā, viens kandidāts man varbūt ir liekas iedzīgāks nekā otrs kandidāts, bet Latvijai kā valstī būs jāsadarbojas vienalga, kurš kandidāts uzvarēs ar Ameriku, jo Amerika ir mūsu stratēģiskais partners, kas lielā mērā nodrošina savu NATO arī mūsu valsts drošību. Un vienalga, kurš ir prezidents un kā amerikāņi paši domā par savu prezidentu, mums ar šo prezidentu būs jāsadarbojas. Mēs arī sadarbojamies, tas ir amerikāņu lieta, kā viņi izvēlēs savu prezidentu. Paldies! Paldies! Varbūt vēl kādu jautājums? Lūdzu! Pirmais jautājums ir, šovasar iznāca nu, diezgan skandalos grāmatu nosaukumu Vilklādes. Es esmu izlasīju, droši vien arī šeit klātas savušiem izlasīšu. Nu, gribētu uzzināt jūsu pārdomus par šo grāmatu un vai jūs pats esat atradis laiku šo grāmatu izlasīt. Tā ir pirmā lieta. Otrā lieta par administratīvu teritoriālo reformu. No vienas puses jūs sacījāt, ka reforma ir nepilnīga. Šis ir projekts nepilnīgs un tur ir trūkumi. No otras puses, jūs varējāt šo te projektu virzīt atpakaļ uz Saeimu. Pateikt, ziniet, ir nepilnības, ir bijušas nepietiekams tikšanās ar iedzīvotājiem. Kāpēc jūs virzījāt šo te likuma projektu atpakaļ uz Saeimu? Un trešā lieta ir par nepilsoņiem. Mums Latvijā dzīvo diezgan daudz nepilsoņu, kuriem būtu iespēja piedalīties pašvaldību vēlēšanās pieņems. Kāpēc viņiem netiek piedāvāt šādu iespēju? Paldies! Jā, paldies par šiem jautājumiem. Tad ar visiem par šo grāmatu. Ne, to es neesmu lasējis, vai es muļķības nelasu. Man nepietiek laika. Otrs par administratīvu teritoriālo reformu. Redziet, teritoriālo reformu īsteno Saeimas, vairākums un valdība. Un man bija divi iebildumi pret šo reformu. Tad viens iebildums, ka tur nebija ņemt vērā šis kultūrālais aspekts, un otrs iebildums, ka tas ietur vietējā demokrātija nepietiekoši. Un beigās, jau faktiski, ja es būtu atsūtīgs atpakaļ, tas vairākums ir pietiekoši liels, lai to varētu arī Saeima pārvarēt. Tāpēc man nebija, teiksim, tāda iemesla, jo sevišķi arī es biju apsolīgi to darīt, man nebija iemesla, teiksim, sūtīt atpakaļ. Un trešais jautājums bija, Nebūs. Jā. Teiksim, ir. Trešais jautājums par nepilsoņiem. Redziet, nepilsoņiem ir iespējams iegūt pilsonību, ja viņi grib piedalīties vēlēšanās, un tas būtu, protams, pareizi iegūt pilsonību. Paldies. Vēl kādu jautājumu? Mēs pagaidām turpinām. Jā. Kas vajadzīgs, lai demokrātija vispār spētu funkcionēt? Tis starta punkti. Vispirms demokrātija ir vajadzīgs, lai būtu demokrāti. Un demokrātija ir pilsoņi, kuri, teiksim, ir jūtas aicināt un jūtas interesēti veidot savu valstu, savu sabiedrību. Piemēram, tas, ka jūs esat šeit, lai diskutētu par demokrātiju, tas jau norāda uz to, ka jūs esat ieinteresēti. Ja jūs nebūtu ieinteresēti, jūs nebūtu šeit. Tad pats pirmais ir, ka pilsonis ir ieinteresēts veidot savu sabiedrību, savu valsti. Un valsts ne tikai tiksim tādā lielākā mērogā, bet arī vietējā mērogā, pašvaldība, valsts, piemēram. Un kā to panākt, ka jaunie cilvēki piedalās teiksim, sabiedrības veidošanā. Es jau teicu, man liekas skolā, mēs par to runājam arī tagad, mēs bijām pirms tam otrajā vidusskolā. Galvenais ir, ja cilvēks staigā ar atvērtām acīm, tad visur ir redzama
sabiedrība, politika un valsts. Arī šeit, piemēram, mēs esam Rāsumā, kas ir valsts sastāvdaļa, pašvaldības sastāvdaļa, un tas, ka Rāsam strādā un pašvaldības strādā un valsts strādā, tas ir lielā mērā, nevis lielā mērā, tas ir tikai tādēļ, ka pilsoņi par to interesējas. Tā kā tas ir galvenais priekšnosacījums – interese par sabiedrību, par valsts. Cilvēkam ir dažādas intereses, protams, interesējies nu, par savu, par sevi pašu vispirms, par saviem tuvākiem, par savu ģimeni, bet, un tas ir ļoti būtiski demokrātiskā valstī, kas nav varbūt totalitārā valstī, kur mēs, kur es pašā sākumā atbildēju šiem jautājumiem, ir tas, ka viena daļa no savu laiku, no savas uzmanības, es tomēr veltu sabiedrību. Tas ir svarīgi. Es nezinu, cik jūs jau šodien, mēs te pusstundu vai 45 minūtes runāsim, tad ar 45 minūtes no šīs dienas laika mēs visi kopā esam veltījuši sabiedrībai kopumā. Un ja tādus būtu katru dienu, no 45 minūtes vai pusstundu, tad gadījumā, protams, mums būtu idejas un mēs paši rīkotos labāk kādā veidā, kā nāktu visiem pa labu. Pa labu, un ja visiem ir labāk, tad arī man ir labāk. Beigās tas ir otrās pakāpes labums arī pašām, caur to, ka labāk ir visiem. Tā kā es teiktu, ka interese ir par valsti, par sabiedrību, par savu apkārtni, par savu tuvāku apkārtni. Tas ir galvenais priekšnosacījums, un tad, protams, nāk viss pārējais, ar kā tu tur var darīt. Tas nenozīmē, ka tev ir jāatsveic partijā, protams, tu arī var, vai kāds ir partijas biedrs, vai vismaz jaunākās organizācijā, lai tam nav neviens te. Tas ir samērā, ko es neredzu. Nu jā, ļoti labi. Tātad jūs jau esat, kā sakot, jau precīzāk esat iegājis šajā politikā. Bet politika jau sākās pirmēram ar skolu, ar pašvaldību, ar skolas skolnieku pašvaldību, vai ne? Tas ir, nu, varbūt cilvēki, kur vēl nav sasnieguši attiecīgo vecumu, bet skolā jau to var darīt, protams, arī savā pašvaldībā un, protams, arī nacionālā līmenī, teiksim, ir gan partijas, gan arī nevalstiskās organizācijas, kur var to darīt, bet var arī individuālā kārtā. Tā kā man jāsaka, interese par, varbūt es nelietošu vārdu valsti, interese par savu apkārtni, par savu vidi. Tas ir galvenais priekšnosacījums. Vai kādam ir kāds jautājums? Pagaidām no kautrējumies, labi. Minējām iepriekš to komunikāciju, ka viss sākums, lai sāktu diskutēt un debatēt par to, bet ļoti daudz ir šie, arī jūs pats minējāt Facebook komentāri par visādām demokrātijas lietām, bet kā rosināt sabiedrību runāt par aktuālām problēmām valstī ārpus šiem komentāriem? Nav tik, nu, mēs paši skatāmies Latvijas vidējais, ļoti, ļoti bieži izpauž šajos komentāri, gan anonīmējos, gan neanonīmējos. Redziet, komentārus uzrakstīt ir samērā vienkārši, un to, protams, izpauž cilvēki, kuri var būt nu, nepārmērīgi konstruktīvi. Viņi ir lielā mērā arī, teiksim, sarūktināti, teiksim, varbūt neprot, nevar. Un šie komentāri atspoguļoja, teiksim, šie negatīvie, nekonstruktīvie komentāri atspoguļo samērā nelielu sabiedrības daļu. Lielākā daļa sabiedrība, teiksim, jo šie komentāri ir bieži tik, tas komentāru vide ir, teiksim, tik mazjēdzīga, ka jēdzīgam komentāram, protams, var arī nodot to, bet tam nav liela jēga, viņš tur pazūt. Tā kā tā ir viena īpaša vide, kurai nav jēgas īpašu uzmanību pievērst. Tātad komentāri šajā gan internet portālos, gan varbūt ir preses un tā. Kādā veidā to vislabāk to var darīt? Es domāju, sabiedrības labāk to var ietekmēt būtībā ne tikai viens pats, bet kopā citiem. Ir dažādas organizācijas, kuras iestājās par noteiktiem jautājumiem, un teiksim, tas ir tas, kā tu var darīt sa
cilvēku un viens pats tu nevar neko izdarīt, vai nevar tik daudz izdarīt. Viens pats var veidot kopā citiem kaut ko. Tā kā es domāju, ka tiešām ir jāpūst spējas sadarboties. Un šeit, ja mēs sakām spējas sadarboties, šeit latviešiem ir zināms trūkums. Vai teiksim, nu varbūt nav tik labi šis spējas. Es domāju, ka spēja sadarboties kopēji izveidot vien projektu trim cilvēkiem, pieciem, desmit, simts. Es domāju, ka tas ir tas, kas novērt pie tā, lai būtu mūsu vide un demokrātija, kā sakot, spēcīga. Es pamanīju, jūs priekš tā nāmēju redzētas ir. Es domāju, ka uz tiem lieliem, svarīgiem Latvijas notikumiem mēs visi esam kopā. Jā, tur es sakalu jūs piekrīt tieši tā. Tā ikdiena ir pagrūti, bet tiešām valsts ir briesmās. Tas ir, piemēram, atmodas laikā, vai kad vajadzēja izdarīt lielas lietas. Tad pēkšņi nenokurienes latvieši samobilizējas un izdara. Un izdara to, ko faktiski, kad ir neticam, viens cits bija balsojums par latviešu valodu 2012. Gadā, kad bija zināms apdraudējums un liela daļa. Trīs atgrūdājus, nekad latvieši nekad tik daudz nebija balsojuši, ka šajā balsojumā nobalsoja par to, ka mūsu valoda ir vienīgā valsts valoda, un kas nozīmē arī vienlaicīgi automātiski balsojumi par to, ka Latvijas ir nacionāla valsts. Un tas, protams, visiem latviešiem ir svarīgi un tad samobilizējās. Paldies. Vai kāds jautājums? Lūdzu. Sveiki, mans sauc Austris Stankarīts, un mans pirmais jautājums būs par nabadzības riskam pakļautiem latviešiem. Tātad nabadzības riskam Latvijā pakļaut ir aptuveni 23% iedzīvotāji, kas ir aptuveni 450 tūkstoši iedzīvotāji pēc Latvijas sabiedriskajiem mēdījiem. Pēc Covid izraisītēm ekonomiskajām sekām šis skaitlis, es pieņem, ir lielāks. Kāda ir bijusi jūsu rīcība politika un nostāja pirms Covid izraisītajām ekonomiskajām sekām, un kāda rīcība politika ir paredzēta nākotnē, lai nabadzības riskam ir pakļauti aizvien mazāk latvieši? Jā, nabadzības risks ir saistīts ar mūsu ekonomikas un sociālo modeli. Un, teiksim tā, Latvija ir sociāli atbildīga valsts, arī kā tas ierakstīts arī satversmē. Un sociāli atbildīga valsts nozīmē, ka ir zināms, teiksim tāds siets, ja tīkls, kur cilvēki, kuri nonāk šajā situācijā, tiek tomēr uztvērt. Mums ir šī pabalsts sistēma, kas daudzās citās valstīs ar to nav. Tā kā tas minimums tiek mums nodrošināts. Tas ir viens. Otrs jautājums ir tas, ka kādā veidā panāk to, lai šie cilvēki mēģinātu teiksim, būt spējīgi nodrošināt pašu savu iztikšanu, vai teiksim, bez pabalstiem. Un šeit man jāsaka tā, ka Latvijā ļoti dabatos gadījumos trūkst darba rokas. Mēs paskatāmies apkārt, nu pat man bija tikšanās ar valsts uzņēmējiem, trūkst cilvēku, kuri strādā. Un vienlaicīgi ir cilvēki, kuri teiksim, ir trūcīgi, bet ka vajag darba rokas, tad atkal nav. Un tas nozīmē, ka ir valstī ir jāveicina, tas, lai šie cilvēki, kuri varētu teiksim, strādāt atbilstoši darbu, arī to nonākt pie šī darba. Tas ir visādas pārkvalificēšanās programmas un tā tālāk. Tas ir otra lieta, ko valsts dara. Tad trešā lieta ir tomēr cilvēki, un tas, kuri varbūt objektīvi iemeslu dēļ, nevar strādāt. Un tur, man jāsaka, tur pat tiešām ir ļoti, piemēram, cilvēku arī pašām vajadzībām un arī vērts cilvēki ir minimālām pensijām. Un tur ir nepieciešama mūsu visa solidaritāte, tie, kuri var strādāt un iegūt ienākumus, kā neraugoties uz to, ir, kā sakot, ir zināma veidā, šis ienākums ir jāpārāk.
varam strādāt un jāiedot tiem cilvēkiem caur pabalstu sistēmu un tiem, kuri to nevar. Un tā ir faktiski sociālā valsts šī sistēma. Tā ir šī sistēma, kas mums ir, un tādā veidā mēs iekļaujamies Eiropā kopumā, jo Eiropā faktiski darbojas šis sociālās valsts modelis, kas, piemēram, nav Amerikas Savienotās valstīs. Tur tādā veidā tas nav. Tie cilvēki, kas nonāk nabadzībā, tur ir citādāks sistēma, tur ir ļoti plaši izplatīta labdarība. Būtībā tev ir jāgaida, ka kāds tev noziedos naudu, un tiešā vai netiešā veidā. Bet mums ir šī sistēma jau ieviesta savu sistēmu. Tā kā uzlabojoties Latvijas ekonomikai kopumā, un Latvijas ekonomika neraugoties uz zināmiem atkritieniem Covid laikā vai 2008. 2010. Gada krīzes laikā, mūsu ekonomika aug krietni straujāk nekā vidēji Eiropā, jo mēs startējam no ļoti, ļoti zema līmeņa. Un ja mēs apskatāmies, kā ir augusi Latvijas ekonomika un līdz ar to labklāja visiem, tad tā krietni ātrāk augusi nekā Eiropā vidēji. Es domāju, ka mēs tā arī turpināsim, tagad arī beidzamās prognozes rāda to, ka Latvija Covid krīzes laikā ekonomika bija spēcīgāka nekā daudzās citās Rietumeiropas valstīs, kur šī krīze bija daudz spēcīgāka Latvijā. Tā kā es teiktu, nu, tā ir šī mūsu politika, kas ir kompleksa politika, lai mazinātu nabadzības riskus. Tomēr garām pilns pēc tas jā. Garš jautājums arī bija. Un paldies par pirmo atbildi, un tad otrais jautājums un pēdējais no mani šodien. Kāda ir jūsu nostāja par misinformation, kas latviski netulkot precīzi, ja dezinformācija, un kas būtu visuvākais no tulkojumiem, saistībā ar Covid, kas izskan diezgan daudz gan no sabiedrības, bet galvenais uzsvars ir, ka tā arī izskan no Saeimas deputātiem diezgan daudziem. Un to arī izmanto Viltus ziņas ar krietni nosodāmāk mērķi, lai apdraudētu mūsu informatīvo telpu, un kāda nostāja tiek ieņemta, lai aizsargātu mūsu informatīvo telpu un sabiedrību vienotu nevis šķeltu, un vai arī veikts kāds pārunas, piemēram, ar Saeimas deputātiem, kas izplata šo misinformation? Jā, misinformation faktiski ir, jums labākais tulkojums ir dezinformācija. Kalūt? Jā, vislabākais tulkojums misinformation ir dezinformācija. Tātad, kas ir saistīts ar to, ko mēs jau pirmīgi runājām, ka vislabākā zāles pret dezinformāciju, kritiskā domāšana, mediju pratība un spēja atšķirt, kas ir fake, kas ir dezinformācija no uzticamas informācijas. Un tas ir faktiski visu šeit klātesošo manu un jūsu kopējais uzdevums to atšķirt. Tas nav tik vienkārši, bet ja iemanās, tad tas ir iespējams arī. Bet viena daļa, kā jūs pats pareizi sakat, ko nav iemanījušies, varbūt arī negribas šie. Un, protams, jūs arī minējāt, ka arī no Saeimas tribīnes atskan šādas domas. Vai es esmu veicis pārunas? Nē, es neesmu beidzis pārunas, tas arī, teiksim, ir Saeimas deputātu un, teiksim, nu, pašatbildības jautājums, es teiktu tā. Nu, vajadzētu, teiksim, nu, nevajadzētu atbalstīt šādas domas, vajadzētu arī tur, kur jūs izsakat savas domas internetu vidē, nu, dot pretī, ka tas nav pareizi. Teiksim, nevajag vienkārši atstāt. Nevis vienkārši atstāt tā, lai tas stāv šeit, bet arī nu, atmaskot šīs idejas. Bet šāda veida sazvērstības teorijas, dezinformācijas, tas vienmēr ir informatīvā telpā, bet galvenais ir tas, lai šāda veida idejas nepārņemt daudz iedzīvotājus. Un viena daļa vienmēr tāda būs. To ir jārēķinās, nu, mēs esam brīvu valsts, un, protams, katrs ir tiesīgs arī domāt muļķības, teiksim, par tās nav aizvietas. Bet ir jāšķir, un ja
visiem aicēt uz vēlēšanām. Jā. Nu, tādēļ, ka es domāju, katrs cilvēks ir būt atbildīgs pilsonis, nevis kurš pakļaujās dezinformācijai vai kurš tikai saņem no sabiedrības, bet kurš grib arī dot sabiedrību. Tas ir, teiksim, pašizpratnes un pašvērtības un pašvērtības jautājums. Ja jūs gribat būt pilnvērtīgs cilvēks, pilsonis, kurš kaut ko piedalās sabiedrībā, un to vēl ļoti dažādos veidos, tad pie tā piederētu arī citu starpā doties uz vēlēšanām. Tikko jums būtu iespēja 18 gadu, tad es tiešām aicinātu arī visu to darīt. Un pirmā iespēja būs nākamā gada pašvaldību vēlēšanās. Un nākamā pēc tam būs vienu gadu vēlāk Saeimas vēlēšanās. Es teiktu tā, tas ir pašnovērtējami jautājums, ja tu sevi cieni. Jā, būtu. Jā, tiem prezidenti mums vēlreiz jau ļoti novērtē to, ka diskutējām arī mūsu skolā, un tiešām jums ir svarīga šī tēma diskusija ar jauniešiem un sabiedrību kopumā. Mans jautājums šoreiz būs par vēsturisko zemju likumu. Kāpēc jums kā valsts prezidentam bija svarīgi virzīt šo likumu, un vai mēs kā sabiedrība to izrakīsim reāli? Man šodien bija iespēja būt dažādās vietās Bauskā, Bauskas pilī, Mežotnes pilskalnā, Bauskas pilsētā. Un man jāsaka tā, redziet, cilvēks jau ienāk pasaulē, un laika gaitā mēs apgūstam šo pasauli, vai ne? Jūs savā vecumā esat jau samērā daudz no pasaules atguvuši. Un tur pieder klāt arī tas, ka... Un tur pieder klāt arī tas, ka tu redzi tikai, ne tikai to, piemēram, šos griezus un šo ēku, kā šo telpu, kā tā tagad ir, bet tu vienlaicīgi redzi arī šo vēsturisko dziļumu, ka šie griezi ir apmēram tādi, varbūt pirms 300 gadiem ir apmēram tādi bijuši. Un šeit pirms tevis jau ir daudz, daudz paudzes dzīvojušas. Un Mežotnes pilskalns bija apdzīvots jau pirms mūsu ēras, pirms Kristus, vēl jau ilgāk par 2000 gadiem, 3000 gadu apmēram. Un mēs esam faktiski turpinājums no visa, kas ir līdz šim bijis, un mēs esam šajā šodienā šeit ielikti, iemesti. Mums šī šodien ir iespējams veidot, un pēc mums atkal būs cilvēki. Un mēs esam viena daļa no paudžu ķēdes. Un es domāju, ka tas, protams, dod labāk, tu vari novērtēt savu lomu sabiedrībā, savu lomu pasaulē. Un savu vietu pasaulē, un arī iespēju, ko tu vari pasaulē dot. Un tādēļ arī nu, padomju laikā vai okupācijas režīmā bija jau, es teiksim, mēģināts nogriezt latviešu no savas vēstures tādā veidā, kad bija aizliegts par to runāt un tā tālāk. Un es domāju, ka mums ir visi šī vēsture, mums ir ārkārtīgi bagāta un ārkārtīgi interesanta šī vēsture ir. Un tā parāda, ka mēs neesam tikai, teiksim, tādi plakani, bet mums ir dziļa, teiksim, garīga dimensija, kas ietverās arī šajās vēsturiskajās zemēs. Piemēram, šeit mums ir ļoti daudz, ko teikt par Zemgali. Savukārt Latgalē ir arī cits kaut kas, ko teikt, vai ne? Un tas viss pieder pie Latvijas, un es domāju, ka šis vēsturisko zemju likums veicinās to, ka cilvēki, nu, varbūt būs iespējams labāk izpētīt ar zinātu valsts finansējumu un tā, kas šeit ir bijis, un arī platīstīt tālāk. Piemēram, šeit Krievija, ja Voti bija dzīvojuši, ja, tur ir daži entuziasti, šodien es vienu satiku šo pētu, tas, protams, ir ļoti interesanti, ja man būtu vairāk laiks, protams, vairāk iedziļinātos arī, bet jūs esat tūmā arī varētu to darīt. Un šāda veida programmas atvieglos to, respektīvi, lai cilvēks būtu, es teiktu tā, pilnīgāks un pilnvērtīgāks, tas to dos. Nevis būtu, bet tiksim beidzināt to. Cilvēks var arī
svarīgāk un labāk ir būt brīvai demokrātiskai valstī, vai piemēram Vācijas okupētāji, un visi ir pārtikuši, un, jo ir liela un stabila ekonomija. Jā, es nezinu, vai kāds atcerās, bet kādā ziņā jūs noteikti, bet bija atklonas laikā tā sauklis labāk pasaulēt un brīvā Latvijā. Un es domāju, ka tas atbildu šo jautājumu, ka mēs gribējām būt brīvi. Kaut arī, teiksim, nu, ekonomiski varbūt netika stabili. Bet, teiksim, brīvība pirmajā vietā. Man jāsaka, ka cilvēks ir vairāk nekā tikai materiālās vērtības, kas viņam pieder un ap viņu. Cilvēks ir, kā sakot, primāri cilvēciska būtne ar dažādām izjūtām. Protams, ir materiālā vērtība svarīga, bet tas nav viss. Primitīviem cilvēkiem ir, teiksim, tikai materiālais cilvēkiem, kur ir, teiksim, tā plašāk, un tas ir viens sastāvē par šo, bet jūs ir tā nosādījāt, ka vainu. Parasti tā, ka demokrātisks valstis vienlaicīgi ir arī labklājīgāks valstis. Mēs apskatāmies pasaules kartē, kur būtu iezīmētas vienā krāsā demokrātiskās valstis un labklājīgās valstis otru kartu. Es redzam, ka lielā mērā šī karta sakrīt. Respektīvi, jo demokrātija ļauj brīvi attīstīties cilvēkam, un ja viņš brīvi attīstās, tad, protams, ir arī brīvā, teiksim, cilvēka, kur arī šo materiālo elementu attīsta labāk. Tā kā vidējā un ilgstošā laika posmā demokrātija ir arī novērt pie labklājības, līdz ar to šī pretruna īsti nevarētu būt, teiksim, demokrātija vai labklājība. Demokrātija rada labklājumu, es teiktu, var te tagad attīstot jūsu domu. Nevis labklājība rada demokrātiju, bet tieši otrādi, demokrātija rada labklājību, teiksim, tādā ilgstošākā laika posmā. Paldies! Paldies! Kādu jauni vēl kāds vēl klūt? Prezidenta kungs, un mēs atēdējam saistībā ar ekonomiku, un zaucāns arī. Un man jātājums ir tāds vai nākotnē, tāpat kā citās Eiropas valstīs, kā Dānijā, Igaunijā, ir daudz vēl citu piemēru, tiks piemēru vai nodokļu atvieglojumu. Nu, piemēram, pirmos 3 gadus sākot uzņēmumu, jauns uzņēmums tiek izveidots un nav jāmaksā nodokļu pirmie 3 gadi, vai arī tiek piemērot kaut kādu nodokļu atvieglojumu. Jā. Tas atkarīgs no konkrētās nodokļu politikas un konkrētā nodokļu politika. Teiksim, tur ir dažādas sirds, lai veicinātu ekonomiku. Dažādas. Un pie viena no tādām sirām ir noteiktos gadījumos, pie noteiktiem priekšnosacījumiem, dot nodokļu atlaides. Piemēram, mums ir nodokļu atlaide, ja tu, teiksim, tādu tevi uzņēmums, tu kaut ko nopelni tajā uzņēmumā. Nodokļu atlaidu, un ja tu izņem no tā, izņem ārā no uzņēmuma šo naudu un to priekš patēriņa, tad gadījumā tev jāmaksā nodoklis, vai ne? Bet ja tu viņu neizņem ārā to naudu, bet investē atkal tajā pašā uzņēmumā, tad tev nav jāmaksā nodoklis. Nu, tas ir tāda sistēma, kas, nu, veicina, lai tu to nepatērētu, to peļņu, bet tu atkal veici, nu, tu atkal to invest paplašināt savu uzņēmumu, līdz ar to auzēt savu uzņēmumu. Tas ir tāda veida politika, tāpēc nodokļu atlaides noteikti pieder pie nodokļu politikas, bet tas ir, nu, konkrēts jautājums tagad, tas var mainīties arī. Mums ir arī situācijas, kad ir tiešām nodokļu, šitas piemēram viens piemērs, ko es minēju, kad ir nodokļu atlaides. Bet tas nav tagad, teiksim, tāds automātisks, tas ir konkrētā situācijā valsts izlēma, kas ir vislabāk, lai kopumā veicināt ekonomiku. Bet paldies, ka tev jau tik ļoti precīzi domas. Jā, jau savēju, ka tā vairs ir pašā ekonomika ļoti interesēta, kas ir jau šo jautājumu. Jā. Un atcerētājs būs arī tāds, kamēram, pār jaunajām, nu, tiksim tā, ka
tieši Latvijā nodarcos uzņēmums, nevis pārdot amerikāņiem, japāņiem vai vāciešiem? Jā, tas ir arī ļoti precīzs un labs jautājums. Teiksim, ideja ir vērtīga, ka tā ideja ir laba. Bieži tā, ka tā ideja ir, bet tu vēl nevar neapzinies, cik labi viņi īsti ir. Viens cits tikai pēc tam to izmanto un nopatentē. Tā kā es domāju, ka tie uzņēmēji, kuri nopietni savu uzņēmēju darbību nodarbojās, tie arī patentē savas idejas, bet varbūt tādi mazāk un vidēji uzņēmumi, varbūt tie neiedomājās bieži. Es domāju, ka noteikti būtu labi, teiksim, nu, popularizēt to ideju, ka ideja, to ideju, ka idejas ir jāpatentē. Jā. Paldies. Paldies, jā. Jā. Lai kādam jaunais vēl kāds jautājums ir. Jā. Labdien, mani sauc Nikolas Jansons, un es vēlējos pajautāt, cik ļoti izmainījās jūsu dzīve, tā, kad jūs kļuvāt par prezidentu? Teiksim, labi. Es domāju, ka kā cilvēks es neesmu mainījies, es no rīta eju uz darbu, vakarā nāku mājās, un man ir mainījies darbs, teiksim, agrāk es gāju uz tiesu un rakstīju spriedumus, un tagad cits startā, piemēram, es diskutēju šeit, man arī biju ar citiem cilvēkiem Bauskā tikos, tad man ir, nu, vienkārši darbs ir citādāks, un dzīves gaitā, nu, dažādi darbi nākušie strādāt, un tagad šis prezidenta darbs. Kas ir izmainījies, ir varbūt, teiksim, tas, ka man ir vairāk, kā sakot, jāpiedomā pie tā, ko es saku, teiksim tā, to var droši vien, teiksim, kas nāk prātā, to arī teikt, un man tomēr ir drusku vairāk jāpiedomā vienkārši tāpēc, ka cilvēki pēc tam, kā sakot, nu, to vērtē un pievērš tam uzmanību, tas ir, zinām, atbildība, ko tu saki, ka, teiksim, tā. Un tas varbūt ir tāds moments, kas ir nācis klāt, respektīvi, tevi vairāk ar lielāku, teiksim, vairāk jāapsver vārdi, ja un tagad atbildot tev, ja, ko es saku. Tas ir varbūt pieder pie šī amata specifikas. Tas nav nekas īpaši grūts. Bet nu, tas ir nācis klāt, jā. Man ir arī vēl viens jautājums. Vai jūs kandidētu uz otro termiņu, ja būtu tā, ka tauta vēlētu, nevis Saeima? To es pat tiešām nevaru pateikt, jo pat labāk ir tā, ka, teiksim, nē, to es nevaru pateikt, jo es par to neesmu īpaši domājis. Pirmkārt, tāpēc, ka nav pat labāk paredzēts, ka būs mainīts tas sistēma, tā kā Saeima tā vai tā. Arī nākamo prezidentu vēlēs, un vai tas būs es vai kāds cits, to es nevaru pateikt. Es domāju, principā tas ievēlēt uz 4 gadiem, un ar to es arī rēķinos. Un pēc tam, kad būs situācija, tad es par to domāšu. Paldies! Jautājumus ir bieži ļoti labi, vai kāds vēl ir kāds jautājums? Tiešām ļoti labi, paldies par jautājumiem, jā. Pirms noslēdzošiem jautājumiem, pirms noslēdzošos tūrs, jo mums tad laiks iet lēnās beigām, es gribēju jautāt jums, varbūt mēs tie runājam un uzdodam jautājumu jums, bet varbūt jums būtu jautājums mums? Jā, labi. Tātad. Ziniet, man biežāk uznāk šī doma, un proti, kolēģi, jūs, teiksim, skatāties, nu, kaut vai šo pašu pārāju, tagad jūs esat šeit, un tas ir ļoti patīkami. Man ir patīkami, es pieņemu, ka jums arī, ka šeit klātīgi nebūtu runāt. Bet ziniet, es nekad pēc tam, kad aiziešu mājās, neskatīšos video šo pārēdu, jo vai mēs to cilvēku satieku, vai arī, nu, vai arī, tad es izmantoju tekstus, teiksim, izlasu, ja es varu 5 minūtēs izlasīt
kādreiz esat iedomājušies to, teiksim, ka video tomēr ārkārtīgi daudz laika aizņem, kas nav tik efektīvi? Apbildes bijis. Nu, kurā būtu interesanti bildēt? Ja. Labi, jautājums ir atbildes. Kā priekšrocība ierakstam ir tāda, ka tu var noklausīties kaut ko citu darot, piemēram, skrienot vai sportojot? Nu, jā, nu labi, varbūt teiksim tādā veidā, jā. Labi, labi, ne, tur ir zināmas priekšrocības, jā. Bet, ja ir, teiksim, īstā laikā kaut kas daudz jāizdara, tad, protams, izlasīšana ir daudz, daudz efektīvāka. Nu, tā man šķiet. Bet, protams, varbūt ir, piemēram, mūzika klausīties, tu nevar tik izlasīt, vai ne, tas ir cik vieta, jā. Nu, tad, varbūt kādam jaunietim ir kāds jautājums tev? Nu, tad es uzdošu to pēdējo jautājumu, šis ir jautājums, ko mēs... jā, lūdzu. Esat sveicināts Latvijas prezident, mani sauc Keita, un mans jautājums ir ļoti līdzīgs kolēģi iepriekšējiem jautājumiem. Un viens no jautājumiem ir, vai jūs nenožēlojat pieņemt Latvijas prezidenta amatu? Vai es nenožēloju? Nē. Nē, es nenožēloju. Es domāju, tas ir interesants amats. Tas ir arī nav tik vienkāršs amats. Un es cenšos to pēc, kā sakot, labākās sirdsapziņas arī pildīt. Jā. Vai man tas izdodas, tas ir jums jāvērtē. Nu jā, un otrs jautājums bija līdzīgs, bet jūs teicāt, ka jūs izlemsiet par termiņu pagarināšanu tad, ja jūs pieņems aicinājums pagarināt šo termiņu. Tad es arī lemšu, es neteikšu, kad es to darīšu, bet tad es arī lemšu, jo man jāsaka, ziniet, pasaulē ir tik daudz interesants lietas to darīt. Šī ir viena no tām, bet tā nebūtu nav vienīgā. Paldies! Jautājums? Laikam neredzu. Jā, un tad pēdējais jautājums jums. Kāds tad būtu tas ideālā prezidenta vēlējums jauniešiem? Vai jūs domājat ideālā prezidenta vēlējums ideāliem jauniešiem, vai normāla prezidenta vēlējums normāliem jauniešiem? Šajā gadījumā mēs varam arī divus vēlējumus jums palūkt. Mans vēlējums būtu faktiski, zināmā veidā, saistīts ar šodienas sarunas tēmu. Dārgie jaunieši, dārgie kolēģi, atcerieties, ka jūs esat mūsu sabiedrības ļoti nopietna un ļoti svarīga un ļoti perspektīva sastāvdaļa. Un tas uzliek pienākumu arī zināmā veidā pienākumu arī domāt par apkārt. Ne tikai, teiksim, konkrēti. Tas tikai līdz normāli. 90% domājiet paši par sevi. Bet 10% domājiet par skolu, domājiet par valsti, domājiet par Latviju, domājiet par Eiropu.